Ventspilī Lāčplēša ielā ilgu laiku pamestajā teritorijā pagājušajā nedēļā tika atvērta jauna degvielas uzpildes stacija Astarte. Jebkurā degvielas uzpildes stacijā Astarte visā Latvijā uzgaida augstākās kvalitātes degvielu un laipnu apkalpošanu, kuru jau ir novērtējuši arī Ventspils iedzīvotāji. Mēs strādājam neilgi, bet mums ir parādīsies savu klientūra, kas brauc no rīta pie mums iedzert kafiju garšīgu un, kad vajag uzpildīt degvielu, mums ir ļoti garšīga kafija. Uzņēmums Astarte Nafta ir lielākais nacionālais degvielas tirgotājs, kuram ir 100% Latvijas kapitāls. Turklāt, šis uzņēmums ir arī lielākais nodokļu maksātājs Zemgales reģionā. Astarte piedāvā jebkura tipa degvielu, tajā skaitā arī dīzeļa degvielu, kas domā tieši lauksaimniecības produkcijas ražotājiem. Astarte Nafta izplatē Eiropas Savienībā ražotu degvielu, un viena no degvielas kvalitātes rādītājiem ir degvielas sūkņa. Stācija ir aprīkota ar jaunākās paudzes degvielas uzpildes iekārtām Helix, bet degvielas augstā kvalitāte apmierina pat pašus prasīgākos klientus. Mūsu sadarbības partneri gan Latvijā, gan no ārzemēm ar dažādām prasībām, un viena no tiem ir, kad vajadzīga degviela arī helikopteriem, un mēs cenšamies to arī nodrošināt. Visi laipni gaidīti uz jauno uzpildes stāciju Lāčplēša ielā 1. Palīdzēsim, jūs laipni apkalpos, gaidīsim. Esiet sveicināti skatītāji Ventspilī, skatītāji visā Latvijā. Ir sācies jauns mēnesis, jūlijs, kas daudziem ir atvaļinājuma laiks, bet Kurzemes televīzijas sagatavotie Ventspils ziņu izlaidumi, kā alaži nemainīgi, katru darbdienas vakaru pulksins pusastoņos. No studijas Ventspilī ar jums būšu kopā es, Arturs Aviņš. Jau tuvāko gadu laikā Ventspils kļūs par arhitektoniski un funkcionāli modernu objektu bagātāk. Lielajā pļavā pie Ventas tilta līdz 2020. Gadam tiks uzbūvēts daudzfunkcionālais inovāciju un zinātnes centrs. Turklāt braucot pāri Ventas tiltam, šis krāšņais objekts tūliņ pat piesaistīs ikvienu mūsu pilsētas viesu uzmanību. Beidzot ir noslēdzies metu konkurss un piekdien uzzinājam arī labākā darba ar nosaukumu Kāpa autors. Plašāk mūsu nākamajā sižetā. Braucot pār Ventas tiltu Ventspils pilsētas centra virzienā, jau drīzā nākotnē pašlaik tukšās pļavas vietās liesies pašlaik arhitektoniski modernākā un izteiksmīgākā, reizē arī neparastākā, taču interesantākā ēka Ventspilī. Tajā atradīsies daudzfunkcionālais zinātnes un inovāciju centrs. Metu konkurss noslēdzās nesen, tajā uzvarēja darbs ar nosaukumu Kāpa 2016. Piekdien Ventspils domē tika atklāti konkursam iesniegto darbu autori. Izrādījās, ka šo darbu ir radījuši Audriusa Hambrasas vadītā arhitekta biroja arhitekti, kuri arī saņēma no Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja Aivara Lemberga balvu. Par pirmo vietu konkursā lietuvieši saņems arī naudas balvu 12 000 eiro apmērā. Pats interesantākais arhitektūrā vienmēr ir atrast konkrētam uzdevumam labāko risinājumu. Turklāt, kā mums šita, šī ir ļoti nozīmīga vieta, kur atradīsies objekts. Bija dažādi varianti, bet beigās palikām pie vairāk ainaviska. Kā vēlāk noskaidrojās, mums ar šo variantu ļoti paveicās. Tāda sarežģīta, bet interesanta vieta, kur atradīsies šis jaunais objekts. Mēs domājam, ka ja izdosies īstenot šo projektu tā, kā tas iecerēts, tad šī vieta kļūs par vairāk nekā interesantu vietu vien. Amras stāsta, ka līdz šim viņa vadītais birojs Latvijā ir īstenojis vienu lielu projektu. Tā ir interesantā veidola biroja ēka DNB bankai Rīgā, kas tika uzcelta 2010. Gadā. Birojs ir startējis vēl vairākos konkursos, un šis Ventspilī bija veiksmīgs. Знаете, архитекторы должны поддерживать форму и участвовать в разных конкурсах, так Зенит Arhitektiem jāuztur sevi formā un jāpiedalās dažādos konkursos. Pašlaik pasaules arhitektūrā vispār ir tāda tendence. Ir īpaši attiecībā par publiskiem objektiem, ka ēka ir ne tikai ēka vien, kas sastāv no sienām un durvīm. Ēka ir kā kopējas apkārtnes sastāvdaļa, kurā var ieiet. Ēka pat ir kā atraktīvs elements, kas piesaista cilvēkus.
Pirmajā reizē konkurss noslēdzās bez uzvarētāja, tādēļ nācās izsludināt konkursu atkārtot. Šoreiz piedalījās 15 darbi, kuri, kā norādīja Ventspils pilsētas galvenā arhitekta Daiga Dzedone, visi ir pelnījuši atzinību. Pirmajā reizē, nevarētu teikt, ka viņi bija labi darbi. Ja? Viņi bija varbūt ārēji, īpaši neprofesionāli, varēja likties ļoti pieņemami un interesanti, bet, diemžēl, funkcionāli viņi nebija atrisināti tā, kā tas būtu nepieciešams zinātnes un inovāciju centram. Un šīs kļūdas tāpēc arī tika veidot otrā kārta, un šīs kļūdas ļoti lielā mērā, varētu teikt, pa 95% bija novērstas šī otrajā kārtā, un tiešām priecēja 15 veiksmīgi arhitektūras risinājumi. Bija liela konkurence? Priekš Ventspils ļoti liela. Gan konkursa žūrī, kurā bija iesaistīta arī daži ārvalstu arhitekti, gan pilsētas pašvaldības komisija vienbalsīgi atzina lietuviešu arhitektu darbu par labāko. Tieši pateicoties ārkārtīgi lakoniskajiem arhitektoniskajiem risinājumiem, kas ievies ārkārtīgi augstas pakāpes eleganci, protams, darbs būs ļoti grūts. Mēs tālāk turpināsim, ja, jo tieši ar šo te ārkārtīgi lielo lakonismu un minimumu detaļām ir tā augstākā raudze, kā sasniegt labu rezultātu. Un mums ir jāsagatavojas uz ļoti grūti un tādu nopietnu darbu. Tas arī šķiet viens no, ja ne pats savdabīgākais objekts būs pilsētā. Jā, tā varētu teikt. Nu, šim objektam ir ļoti liela nozīme, jo viņš ir ārkārtīgi labi eksponējās, braucot pa Ventas tiltu, un būtībā pats pirmais, ko mēs redzam no tādiem jauniem objektiem Ventspilī, un līdz ar to tam ir jāpievērš ļoti liela uzmanība. Jo drīzā nākotnē visus darbus, kas piedalījās pirmajā un otrajā konkursā, varēs apskatīt tik viens Ventspilnieks īpašā izstādē. Par šādu ideju arī ieinteresējusies Rīgas Tehniskā universitāte, kuru šo izstādi vēlas redzēt arī galvaspilsētā. Jau vēstīts, ka meta konkurss tika izsludināts, lai varētu īstenot iecerēto inovāciju un zinātnes centra projektu Rūpniecības ielā 2. Tas paredz izbūvēt jaunbūvu sēku ar kopējo platību vairāk nekā 6000 kvadrātmetru. Būvniecībai plānos piesaistīt Eiropas Savienības fonda finansējumu. Projekta izstrāde paredzēta līdz 2017. Gadam, būvniecība sāksies nākamgadu un noslēgsies 2019. vai 2020. Gadā. Ar to Saņš, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Sestdien Ventspils piedzīvojuma parkā notika incidents uz vienas no tās augtajām bīstamajām atrakcijām – lielās katapultas. Tehniskas ķibeles dēļ pēc uzrāviena gaisā kādu pusaudzi nebija iespējams nolaist lejā, jo katapultai gadījās aizķiršanās ar troses nolaišanu. 16 gadus vecā meitene ilgu laiku bija spiest karāties katapultas gumijā apmēram 5 metrus virs zemes. Pēc atrakcijas aktīvās fāzes varētu tā viņa nosaukt, kad jau tika cilvēks laists lejā, iesprūda šis nolaišanas striķis, var viņu tā varam nosaukt. Un sākotnēji mēģinājām paši saviem spēkiem atbrīvot, kad sapratām, ka to nevarēsim izdarīt, izsaucām glābējus, kuri pēc tam arī veiksmīgi šo cilvēku meiteni nocēla no šīs katapultas. Pēc negadījuma katapultas darbība tika nekavējoties apturēta. Svētdien un pirmdien tā nedarbojās. Šodien pie katapultas izpētes darbojās tehniskie eksperti. Ne tikai paši speciālisti, bet arī neatkarīgie drošības eksperti, kas certificē konkrēto katapultu. Neesam vēl saņēmuši rakstisku apstiprinājumu par to, ka ir kārtībā, bet ir mutiski šī informācija, kad ir pārbaudīts un nekādi tehniski defekti nav konstatēti, bet ir šobrīd, kā izskatās, ir nostrādājis drošības slēdzes, viens no drošības slēdžiem, kurš nav pēc tam laižot lejā atbrīvojis to siksnu. Eksperti dos rakstiski atbildi, tad mēs varēsim tehniskāk, precīzāk komentēt, kas tur ir. Liepājnieks uzsvēra, ka Olimpiskais centrs Ventspils ļoti cenšas, lai apmeklētāji piedzīvojumi parkā justos labi un visu atrakciju izmantošanu tiem būtu maksimāli droši. Liela daļa no atrakcijām ir skaitās kā bīstamās iekārtas un mēs viņus bez pārbaudes nemaz neeksploatējam. Arī katapulta ir pārbaudīta šā gada aprīļa beigās pirms sezonas uzsākuma ir tehniskais atzinums, kad viņi ir kārtībā un viņi tā arī mūsu darbinieki pārbauda katru dienu, katru rītu, pirms sāka lietot, šī atrakcija tiek pārbaudīta. Tā kā, tehniski problēmas nav tādas, nebija arī pirms tam konstatēts, un tāds negadījums, tas ir mums tāds, ka ieķerās ir pirmais. Piedzīvojuma parka administrācija arī pārunās ar meiteni un viņas vecākiem iespējamos kompensācijas pasākumus. Nav meitenē savainojumi nekādi nav, mums arī bija izsaukt mediķi, viņi uzreiz jau pēc tam devās mājās.
esam ar viņiem vēl sazinājušies vakar, atvainojušies par negadījumu un apvaicājušies par veselību. Tā kā uzturam kontakts. Šī lielā katapulta darbojas piedzīvojuma parkā jau 8 gadus. Sagaidāms, ka jau otrdien tā atkal būs pieejama parka apmeklētājiem. Ar to Sanča Andrijs Guligins, Kurzemes televīzija. Pēdējo gadu laikā Ventspils pilsētas pašvaldība strādā pie pilsētas infrastruktūras modernizācijas, rūpējoties par patīkamas un ērtas dzīvojamās apkārtnes labiekārtošanu un tā apliecinot Latvijas sakoptākās pilsētas statusu. Šogad kopumā plānot rekonstrukcijas darbi 7 iekšpagalmos gan Ventas kreisajā, gan labajā pusē. Viens no lielākajiem iekškvartāliem šogad ir MBO 49, kur tiek būvēts ne tikai ietus, brauktuves un stāvvietas, bet arī teiksim tāds bērnu mazs bērnu parciņš vidū, kur notiks, tur ir basketbola laukums ar nožogojumu un bērnu rotaļiekārtas kopā. Un arī dažādas aktivitātes dažādu vecumu bērniem šūpos un tāds kalniņi pietiekam krāsaini, kas noskatīt izstādē ir. Pašlaik ir zemes darbi, tur arī tur inženieru tīkli tiek izbūvēti, arī inženieru tīkli tiek izbūvēti arī pašvaldības ielu ūdeka veids, ūdens kanalizācijas tīkli pārbūvēts, lai nebūtu tā kā izbūvēts jauns segums un pēc tam kaut kāda avārija un tas segums ir viss bojāts, tad tur netiek lietsūdens kanalizācijas būvu. Pašlaik ir brauktuvu un stāvvietas būvē, un pirmās kontūras iezīmējās celiņiem, jo apmalas salikts ir celiņiem, un tagad tur jau saicam tāds, ka iezīmā, ka no māja logiem redz apmēram, kā tas kontūrs kā izskatīsies, jau tur viss tas laukums varēs būt. Jau. Tā kā, nu, tas apmēram ir kaut kur pusotra divu mēnešu laikā, būs jauns rotaļu laukums pārmaiņas bērniem. Tāpat liels pārmaiņas sagaida arī daudz dzīvokļu nama iemītnieku uz Celtnieku ielā 2A. Iekšpagalma vidū atrodas jau ļoti sen neizmantot siltummezgla punkts, un to bieži vien savās spēlēs izmanto bērni un pusauģi. Tas siltumpunkts arī tiks nojaukts tuvākās dienās, un tuvākās arī teiksim, nu, pārnedēļu laikā teiksim, kaut kur tiks uzsākt darba pie arī šī pagalma labiekāršana, kur arī būs bērnu rotaļu iekārts, šūpols, celiņi, gumijas segumi. Iekšpagalma labiekārtošana un bērnu rotaļu laukuma izveida finansē pašvaldību. Jo rudenī būs rekonstruēti arī pārējie objekti. Te vēl iekšvartā mums ir Pēteri ielā 4, tas ir tas Spodru skvēra saucamais. Tur arī pārbūvēsies celiņa, apgaismojums un arī rotaļu laukums ar gumijas segums. Tas ir vēl viens, tad ir liels iekšvartāls Jūras iela 3A. Tur gan bērnu rotaļu laukums nebūs, bet tur būs arī pārbūvēsies brauktuves, ietuves, stāvvietas, apgaismojums. Un kā jūs zināt, tas stāv, bērnu laukumiņš jau turpat 150 metru attālumā atrodas pie Jūras iela 1 mājas jau. Bet nu, tas tiek pamazam sakārtot arī šis kvartāls. Tā vēl man dienas kārtībā ir inženieri 77 inženieri iela 9. Māja rajonā, kur tiek tikai bērnu laukums tiks veidots starp mājām. Tur pašlaik tāds nesakopts tāds betona bluķi tāds stāv un tāds vecs, nu, no seniem laikiem celiņi, tad tur bērnu laukums tiks veidots. Un poruk jau 13 iekšvartāls vēl paredzēts ir. Ar to Sanča, Diana Ļuhnovič, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Trīs dienas Latvijā norisinājās ārlietu ministrijas rīkota Latvijas goda konsula sanāksme. Kopumā vizītē Latvijā bija ieradušies 90 goda konsuli no 52 pasaules valstīm. Viņi pārstāv Latvijas intereses visos pasaules reģionos, gan Eiropā un Amerikā, gan Āzijā, Āfrikā, Austrālijā un Jaunzēlandē. Ministri rīko šādu sajiet, lai informētu goda konsulus par Latvijas ārpolitikas aktualitātēm, valsts ekonomikas attīstību un ekonomiskās sadarbības iespējām, tostarp līdzdalību valsts eksporta veicināšanā un ārvalstu investīciju piesaistē. Piekdien Latvijas goda konsula viesojās Ventspilī. Jaunredz namā viņas svinīgi pieņēma Ventspils pilsētas domas vadību, sakoja uzrunas, pilsētas un Ventspils brīvostas prezentācijas, vēlāk goda konsula apmeklēja brīvost, Lionijas ordeņa pili, Ventspils augsto tehnoloģiju parku un pārvents biblioteku. Vakar pusē konsula devās tālāk vizitē uz Liepāju. Ārlietu ministrija Latvijas goda konsula sanāksmes Rīgā reiz divos gados Rīgo kopš 2002. Gada. Kopumā Latvijā dažādās pasaules valstīs ir vairāk nekā 170 goda konsuli. Ventspilī veidojas aktīvu velobraucēju, kur labprāt dažādos pasākumos sadarbojas kā interešu grupa. Tādas notiek velosezonas atklāšanas pasākumā, kas pārvērties par savu veidu velokarnevālu, un Ventspilī aktīvi ir velosipēdu veikaliņu un velodarbnīcas. Jau otro gadu pēc kārtas veloentuziastu komanda rīko velobraucienus ar devīzi pretī saurietam. Pirmais šāda veida velobrauciens noticis pirms gada un iepaticies. Šogad saurietu braucieni atsaukšies 30. Jūnijā. Pulcēšanās vieta nemainīgi ir pie jūras kempings. Šāda braucieni notiks katru otro ceturtdienu un būs sadalīti divos veidos. Vienu reizi velobrauciens pa pilsētas velomaršrutiem,
bet katrs otrais brauciens būs velo orientēšanās. Velo orientēšanās laikā pēc apraksta būs jāsameklē kādu populāru pilsētas vietu. Katru braucienu beigās dalībnieku sagaidīs ar pārsteigumu balvām. Velobraucienu noslēgumu pasākumā, kurš notiks 8. septembrī, tiks apzināts uzcītīgākais braucējs, un tam tiks pasniegt lielā balva jauns velosipēds. Šogad Ventspilniekiem paplašinājies velomaršrutu tīkls. Darbi pabeigti pie Bušnieka ezera, un tas nozīmē, ka pa labu Grandes segumu var apbraukt apkārt ezeram, bet pa asfaltētu celiņu ērti nokļūt līdz Pārvenes centram vai pilsētai. Tas ir labs vienas dienas maršruts cilvēkiem ar dažādu fizisko sagatavotību. Bez tam Bušnieka ezera peldvietā pabeigti darbi atpūtas vietas paplašināšanai. Kā zinām, šī ir viena no retajām vietām pilsētā, kur oficiāli drīkst grillēt un piknikot. Bet nākamais velobrauciens pretī saulrietam jau pēc nedēļas ceturtdienā, un tā būs veloorientēšanās. Gonda Pūrniec, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Šodien ir 4. jūlijas, ebreju tautas genocīda piemiņas diena. Rakstniece Gunda Grepša 20. Gadsimtam veltījusi īpašu romānu sēriju, uzaicinot piedalīties vairākus Latvijas rakstniekus. Šajos romānos nepieminēt nevar palikt vairāki kari un traģiski vēsturiski notikumi Latvijas dzīvē. Arī Gunda Grepšai nesen klajā nācis savs romāns ar nosaukumu Bogeni. Un Latvijas bibliotekās uz šo romānu, kā arī uz visām citām šīs sērijas grāmatām veidojas garas lasītāja rindas. Gunda Grepša Ventspilī ierodas visai bieži, gan kā rakstnieku mājas rezidente, gan aizvadītajā piekdienā svinot Ventspils rakstnieku un tulkotāju mājas 10 gadi. Vairāk stāsta Gonda Pūrniece. Latvijā lasītāja gaida sērijas Mēs Latviju 20. Gadsimts nākamo un atkal nākamo romānu, kas atspoguļo sarežģīto 20. Gadsimtu. Tikšanās rakstniece Gunda Grepša aizvadīta arī šopavasar Ventspilī, iepazīstinot ar jaunāko romānu Bogeni, kas vēsta par 40. un 41. Gadu un tā notikumiem. Tas, lai saprastu, kā mēs varējām atkal aizdzīvoties tik tālu, varbūt tieši tāpēc, ka bija tā amnēzija, tā nevēlēšanās, izanalizēt, pārrakt un pārradīt laikus, kas mums bija tik nozīmīgi un traģiski un izšķiroši mūsu tieši raksturām ētikai. Repšas romānā sižetam izvēlēta viena dzimta piedzīvo pirmā padomju okupācijas gada varmācības un sarunā ar Kurzemes televīziju nevar nepamanīt rakstnieces rūpi arī par šo laiku, kurā dzīvojam. Nu tiesa, sirds ir pilna un pāri plūst, bet es tikai domāju to, ka nav jēga ar viņu tašķīties un taisīt troksni vien, ir jāatrod, es to sev saku arī, ir jāatrod veids, kādā to pārpludojumu likt jēgā. Ja, nu, tas ir skaidrs, ka nekas šai valstī nemainīsies, ja daudzīs saimai logs vai ies ar mēslu dakšām, ir jāatrod gudrāki veidi, kādā cilvēku savu iniciatīvu, savu pārliecību pauž, arī starplaikos starp vēlēšanām. Ja. Kopumā šajā sērijā taps 13 jaunu vēsturisku romānu par Latviju, un šādu ieceru iespējams realizēt pateicoties Valsts kultūra kapitāla fondam, tā programmai Nacionālās identitātes veicināšana. Gadu laikā ir ļoti daudz braukts dažādiem Latvijas nostūriem. Nu, es neticu, ka visur var uztaisīt tādu teātru un izrādīt interesi, un ir pilnas pat aktu zāles un dažādi vecumi cilvēki, nav ne tā, ka sadzīta kāda klasi viņiem eksāmenis. Eksāmenā jau šī sērija nav vēl pagaidām. Bet, nē, ir tas, ka vairs nav tā nepatika un aizdomas pret latviešu literatūru. Romāna sērijas idejas autora rakstniece un mākslas zinātniece Gunda Grepša jau iepriekš bija uzrunājusi sievietes rakstnieces, kuras radīja stāstu krājumu par 20. Gadsimtu. Bet romāna projektā, ko Kāri izķer lasītāji visās Latvijas bibliotekās, kopumā iesaistīti 13 autori. Osvalds Zebris, Guntis Bērelis, Pauls Bankovskis, Pēters Pūrītis, Gunda Grepše, Māris Bērziņš, Inga Abele, Nora Ikstena, Dace Rukšana Šķipčinska, Andra Manfelde, Kristīna Ulberga, Laima Kota un Arno Junze. Romāna projekts ir patriotisks žests, kam analogu Eiropā nesot. Gunda Grepša sastapsim Ventspilī vēl nereiz vien, jo tiek gatavots Kurta Fridrihsona jubilejas gads. Ventspils bija jau ilgu laiku tādā pasīvajā mīlestības zonā. Nebija tā, viņa bija aizliegtā zona, un no tā man tas jau no skolas laikiem ir kaut kas ļoti īpašs, ka te ir īpašā jūra, īpašā pludmale un tam līdzīgi, un mīts par Kurzemnieku lepno garu. Iepazīstoties ar tiem Kurzemes ļaudīm, jāaizgūšu tādus apstiprinājumus mītam, kā arī dažas korekcijas, kādas tur tās ir, un tās par latviešiem ļoti daudz, ko man palīdzēja atklāt.
Latvijas rakstnieku elite bija ieradusies arī nedēļas nogalē sveikt Ventspils rakstnieku un tulkotāju māju ar pirmajiem 10 darbības gadiem, bet par to nākamajā programmā. Gonda Pūrnieciņa Žudziņš, Kurzemes televīzija. Aizvadītās brīvdienas Ventspilī aizritēja Baltkrievu zīmē 3 dienas. Mūsu pilsētā norisinājās tradicionālās Baltkrievu kultūras dienas. Ventspilnieki un pilsētas viesi varēja izbaudīt krāšņos Baltkrievu tautas tērpus, folkloru dejās un dziesmās. Vairāk stāsta mana kolēģe Olga Smirnova. Baltkrievu kultūras dienas svinēšana Ventspilī ir kļuvis par tradīciju. Šis pasākums priecē skatītājs ar saviem krāšņiem tērpiem, lustīgajām dejām un skanīgajām dziesmām. Kad saņēmām uzaicinājumu piedalīties šajā festivālā Līgo līdz Kupalai, mēs uzaicinājām labākos Baltkrievu kolektīvus. Zirnavu laukumā notika Baltkrievu dienu atklāšanas ceremonija. Bērnu parkā Fantāzijā notika Baltkrievu kultūras dienu koncerts un norisinājās šo pasākumu noslēgumu koncerts. Uzstājās Baltkrievu kultūras biedrības dziesmu ansamblis Žuravinka, deju kolektīvs Gorodinskie Kalunki, dziesmu un deju ansamblis Gomi un folkloras ansamblis Krupica. Baltkrievu kultūras dienu organizātori stāsta, ka šis pasākums tiek rīkots ar mērķi ne tikai parādīt savu kultūras bagātību citām tautām un valstīm, bet arī atgādināt Latvijā dzīvojušiem baltkrieviem par viņu saknēm un kultūru. Vienkārši parādām, ka mums ir daudz kā kopīga. Pirmkārt, mums ir ļoti bagāta deju folklora, gan muzikāli, gan instrumentāli, kā arī ļoti neparasti izšuvumi. Koncertā dalībnieki uzstājas ar tērpiem, kas ir šūti autentiskā 19. Gadsimta tehnikas manierē. Katrai tautai tērps ir unikāls, tas atšķiras speciāliem rakstiem un krāsām. Šodien katras tautas vizītkarte ir tās nacionālie tērpi. Baltkrievu tērpiem piemīt arī savs īpatnīgums. Protams, tuvāk Baltijai tie daudz līdzināsies Baltu tautas tērpiem. Tuvāk Ukrainai tie būs košāki un krāsaināki, bet tas tomēr paliek Baltkrievu tautas tērps. Mūsdienās jebkuru tautas tērpu var atpazīt. Mūsu ansamblis pārsvarā koncentrējas uz Baltkrievu kultūru un tās tradīcijām. Visas dejas ir neparastas, dabiskas un ļoti emocionālas. Skatītāji iejutās Baltkrievu tautas ritmos un līksmē par dalībnieku uzstāšanos ar skaļām ovācijām. Cilvēki skaisti piekop savas tradīcijas, neaizmirst par savām saknēm. Un dziesmā un dejā brīnišķīgi izpaužās. Dejas ļoti straujas tādas, nu, dzīves un ļoti foršas arī tērpi. Ļoti skaisti, vai ne, tā kā pa visi padomāts. Arī pasākuma dalībnieki ir sajūsmā par Ventspili. Pilsēta ir lieliska, un tas nav vienkārši kompliments pilsētai. Tās ir mūsu emocijas. Viņuprāt, Ventspils ir viesmīlīga pilsēta, kas ikvienam uzlabo garastāvokli ar saviem parkiem un krāšņiem dabas skatiem. Arī turpmākos gadus Baltkrievu kultūras dienu pasākumi priecēs Ventspils iedzīvotājus un viesus. Olga Smirnova, Rebeka Rose, Edgars Intriksons, Kurzemes televīzija. Aizvadītajā nedēļas nogalē Valmierā Latvijas 4. Olimpiādē prāvu medaļu ražu guva Ventspils sportisti. Kopumā Ventspilnieki izcīnīja 70 dažādu kalumu godalgas, 35 zelta, 17 sudraba un 18 bronzas medaļas. Absolūtē vērtējumā Ventspilnieki ieguva otro vietu, piekāpjoties tikai Rīgas komandai. Savukārt trim medaļām, pa vienai zelta, sudraba un bronzas, šo olimpiādu noslēdza Ventspils novada komanda. Bet nu par futbolu. Ventspils futbolistiem ar uzvaru izdevies uzsākt cīņu UEFA Eiropas līgas kvalifikācijas pirmajā kārtā. Ventspilnieki savā laukumā ar 2-0 pārspēja Vikinguru komandu no Fēru salām, sperot soli pretī iekļūšanai otrajā kārtā. Abas vārdas guva Ģirds Karlsons, turpinot savu ļoti rezultatīvo sezonu. Ventspilnieku rindās šajā spēlē debitēja jaunpienācējs Aleksejs Aleksejevs. Tieši pēc šī Krievu uzbrokošā pusērga precīzās piespēles Ģirds Karlsons spēles 5. Minūtē atklāja rezultātu, izdarot spēcīgu un precīzu raidījumu vārtos ar galvu. Ventspilnieki izteikti presingoja cieši sadzot pretinieku spēlētājus un neļaujot viņiem veidot uzbrukums, bet paši atbildēja ar labiem pretriecieniem un īsām precīzām saspēlēm.
Tomēr 17. Minūtē arī viesiem padavās pirmais bīstamais uzbrukums un sitiens, kuru Maksims Vorenko atvairīja ar grūtībām. Mainiekam izdevās rezultātu dubulto 20. Minūtē, tomēr Alanis Ņeļņikova vārtu gūmas netika ieskaitītas apšaubām pārkāpuma dēļ. Taču otros vārtus laukums saimnieki tomēr guva. Tas notika 37. Minūtē, kad labu sitienu izdarīja Aleksejevs, tomēr viņa raidītā bumba atsitās pret vārtu stavu. Tā gan laimīgi atlēc tieši Karlsona priekšā, kurš bija nepiesegts un netraucēt to ierādīt tukšos vārtos. Otrajā puslaikā Ventspilnieka tēmas bija mazinājies, turklāt viesa aizsardzībā spēlēja daudz labāk nekā pirmajā daļā. Arī vairākas bīstamas pretuzbrukums izveidoja. Ventspils futbolistiem izdevība bija mazāk nekā pirmajā puslaikā, taču ne mazāk bīstams. Divas reizes lieliskas iespējas bija Karlsonam. Mēs bijām labāki. Bija vairāk iespēju pirmajā puslaikā. Mēs pirmo puslaiku nospēlējām ļoti labi. Otrajā puslaikā viņi labāk spēlēja aizsardzībā, un mums bija daudz grūtāk izveidot bīstamus momentus. Pirmajā puslaikā pārāk respektējām pretinieku. Mēs nerādījām savu spēli. Taču otrais puslaiks priekš mums bija gana labs. Mēs iepriekš nekā daudz par šo komandu nezinājām, tikai nedaudz video ierakstos, taču nepilnas spēles, tikai YouTube klipus. Tādēļ mums bija nedaudz sarežģīti pilnvērtīgi sagatavoties spēlei. YouTube clips, so it was a little bit difficult for us to be ready for this game. Atbildes spēle notiks ceturtdien Lērvīkā. Ventspilnieki var pat zaudēt ar vienu vārdu starpību, taču, ja izdosies gūt kaut viens vārds, tad Vikingur būs jāatbild jau ar trim vārtiem, lai tiktu tālāk. Šī pāra uzvarētājs otrajā kārtā visticamāk tiksies ar titulēto Skotijas klubu no Aberdīnas. Artu Sanči, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Ar Ventspils komandu dubultu uzvaru sestdien piedzīvojumu parkā noslēdzās Latvijas čempionāts petankā sievietēm dubultspēlēs. 13 komandu konkurencē komanda ar nosaukumu Duets, kurā spēlē pieredzējušās Aida Pētersona un Eva Martinsona, kļuva par turnīru uzvarētājiem un pirmo reizi kļuva par Latvijas čempioniem dubultspēlēs. Iepriekš viņas divas reizes bija kļuvušas par Latvijas vicečempioniem. Čempionātā sākotnē tika izspēlētas 5 spēles pēc tā sauktās Šveices sistēmas, pēc kurām labākās 8 komandas fināla turnīrā turpināja cīnīties par čempionu titulu. Kopumā Ventspils Curling klubu šajā sacensībās pārstāvēja 5 komandas, un visas spēja iekļūt labāko astoņniekā, lai turpinātu cīņu par medaļām. Fināla turnīrā visu labāk spēli padevās Ventspils komandai Duets, kas uzvarēja visas 3 spēles, tā izskaitā fināla spēlē par čempionu titulu pārliecinoši 13-1 pārspējot citu Ventspils Curling klubu komandu Lavīnu, kurā spēlēja Marta Kozinda un Inga Apmane. Viņam jau otro gadu pēc kārtas izdevās tikt pie Latvijas čempionāta sudraba godalgas. Ventspilniecēm nedaudz pietrūka, lai aizņemtu visu godu piedestālu. Cīņā par bronzas godalgam sporta klubs Baule, petankistas Agita Leiniec un Ieviņa Dzenīte tomēr pārspēja Ventspilniečs komandu OK, kurā spēlēja Jautra Grosbārde un Silva Ventsberga. Pārējās divas Ventspils Curling klubu komandas Fortuna un Mellens ieguva attiecīgi 5. un 8. vietu. Šobrīd pirmās cīņas ir aizvadīts arī Ventspils čempionātā dubultspēlēs. 8 komandas izspēlēs vienu apļu turnīru, bet jūlī beigās gaidāms cīņas par medaļām. Savukārt jūlī pēdējās divās dienās piedzīvojumu parkā notiks tradicionālais starptautiskais turnīrs Ventspils 2016. Ar to Sanči, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Ar to Ventspils ziņu izlaidums ir galā. Vēlu jums mierpilnu šo vakaru un ražīgi visu turpmāko darbu nedēļu. Šovakar no jums atvados, bet mēs atkal saredzēsimies ceturtdien. Ar labvakaru!